Krievijas nepamatotais un neizprovocētais pilna mēroga iebrukums Ukrainā sākās 2022. Gada 24. Februārī. Kremļa propaganda bravūrīgi solīja ieņemt Kijivu trīs dienās, taču Ukraiņu pašaizliedzīgā un spēcīgā pretestība neļāva Kremlim realizēt savus plānus. Pēc neveiksmēm Kremlis izveda armiju no Kīvas apgabala, bet turpināja ofensīvu citos reģionos. Tā paša gada rudenī Ukraiņu armija izdevās veiksmīgās operācijās atbrīvot Harkivas apgabalu un daļu Hersonas apgabala, vairojot cerības uz iespēju sakaut pretinieku. Taču 2023. Gada vasarā sāktais Ukrainas pretuzbrukums nebija tik veiksmīgs kā cerēts. Ukrainas armija to skaidro gan ar nepietiekamu ieroču nodrošinājumu no rietumu sabiedrotiem, gan ar Krievijas armijas izveidoto pamatīgo aizsardzības līniju un plašajiem mīnu laukiem. Tagad izskan atziņas, ka frontē sācies pozīciju karš ar nogurdinošām kaujām, un tāpēc sabiedrotajiem ir jāgatavojas ilgstošam atbalstam Ukrainai. Par turpmākajiem notikumiem frontē uz interviju esam aicinājuši Saeimas ārpus frakciju deputātu, militāro ekspertu Igoru Rajevu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kara darbība Ukrainā rit jau divus gadus. Ukrainā skaidrs, ka arī nerimst. Krievijas armijas uzbrukumu arī šorīt ziņojām. Kā jūs raksturot pašreizējos notikumus frontē? Kāda kara fāze stadija pat labam ir vērojama? Situācija frontē ir tagad sarežģīta. Diemžēl iepriecināšo ziņu ir maz. Man jāsaka tā, ka visdrīzāk tuvākajos mēnešos līdz vasarai nekas īpaši daudz nemainīsies. Jo, ja mēs sadalām pa fāzēm, mēs visu laiku tā sāku dalīt to karu katru, sākot ar pirmo dienu. Tagad ir jāsacena viena tāda negatīvā, ļoti negatīvā tendence, jo Ukraina zaudē jau trešo fāzi pēc kārtas, jo tur bija tādi pārmijas, viņi atsvieda Krievu armiju no Kievas, kas bija panākums, tad bija Krievijas uzbrukums Donbasā, tad bija Hersona un Harkava. Un tad sākās tā izmaiņa, ka pirmā tā bija uzbrukums pagājušā gada pavasarī, kas beidzās ar Bahmutas ieņemšanu. Tad diemžēl bija neveiksmīgs Ukrainas pretuzbrukums. Un tagad mums ir nākošā fāze, kur mēs redzam ieņemtā Avdijivka. Un nevis tā, kā pēc Bahmutas viss ir apstājies. Diemžēl tagad Krievijas armija ir daudz vairāk spēku. Un mēs redzam, ka viņi turpina virzīties uz priekšu, un ne tikai Avdijivkas virzienā, bet arī citur. Un šiem visām trim fāzē ir viena kopējā lieta. Ukraiņu armijai šobrīd pietrūk tehnisko līdzekļu, lai apturēt Krievijas armijas uzbrukumu. Un diemžēl tā ir tā kritiskā lieta, kura, ja nemainīsies, diemžēl tā tendence, negatīvā tendence šajā karā saglabāsies. Nesen, protams, bija ziņa par to, ka Aleksandrs Sirks nomainīs Valēriju Zalužniju Ukrainas armijas virspavēlnieku amatā. Būtisks jautājums, protams, ir, kādas pārmaiņas tas varētu nest cīņās, stratēģijā, tajā pašā laikā, kā jūs uzsverat šo te tehnisko resursu nepietiekamību, ko vispār var darīt tādos apstākļos? Cik lielas pārmaiņas ir iespējamas? Es biju savā laikā kritisks pret Sirski par Bahmutas operāciju, jo tas bija viņa atbildības reģions un kur tad viņš veica šīs darbības. Bet kopumā es domāju, ka tā nomaiņa būs tomēr pozitīva šajā gadījumā. Jautājums ir, kāpēc? Tāpēc, ka Zalužnijs bija vairāk tāds visu apmīlēts un ļoti ārkārtīgi populārs komandieris. Kas tagad Ukrainas armija? Ukrainas armija tagad ir ļoti sarežģīta situācija. Viņiem ir vajadzīgs ļoti stingrs, ciešs komandieris, kas piespiež cilvēkus pildīt pavēles tieši tā, kā augstākais štābs ir to iedomājies. Un tieši šai lomai, es domāju, ka Sirskis atbilst labāk un vairāk piemērots tāda uzdevuma izpildē. Klāt arī nāk tas faktors, ka mēs visu laiku dzirdējam par prezidenta Zelenska un Zalužnija. Bija visu laiku tas fons, ka viņiem ir tur savstarpējas domstarpības. Sirski man Zelenski tādu jautājumu nav. Viņš ir tāds ciets pavēļu izpildītājs. Un ja viņš dabūn pavēli no augstākā vadoņa, virspavēlnieka, tad attiecīgi viņš arī domās, kā to pavēli izpildīt. Bet armijā viņš būs tāds pretrunīga figūra? Jā un nē, jo ir, protams, te dažādas viņu iesaukas staigā pa internetu.
Bet ir jāsaprot tā, ka ļoti daudz kas pa internetu, īpaši pa Telegram kanāliem staigā, no tā ir daļa no Krievijas propagandas, un tad attiecīgi pret daudzām lietām vajag tā, nu, diezgan, ja ne skeptiski, tad nu, vismaz atturīgi attiekties pret to, kas ir tiek stāstīts. Jo, ja mēs skatāmies uz Sirska stiprām pusēm, Bahmuta varbūt nebūtu tā veiksmīgākā operācija, bet ja mēs atcerēsim kaujas sākumu, Kijevā tā bija Sirska vadītā operācija Kijevas aizsardzībai, viņš bija tieši tas komandīris, kurš komandēja spēkus tur uz vietas. Un jā, tanī brīdī arī Ukrainas armija bija diezgan lieli zaudējumi, bet tas bija vienīgais veids, kā apturēt Krievijas uzbrukumu. Tikai vienkārši nepārtraukti metot pretuzbrukumos jaunas Ukraiņu vienības. Pretējā gadījumā Krievija izlaustos līdz Kijevai, un situācija būtu pilnīgi savādāka. Jūs pirms brīža minējāt par arī šo Avdijivu, kas ieņemšanu. Kāpēc tik ilgi Ukraiņa neatkāpās? Jo uz to taču faktiski arī aicināja iepriekšējais virspavēlnieks Zalužnijs. Jā, nu, grūti pateikt, kāpēc tas tā notika, jo visdrīzāk tā ir bija nepareiza situācijas novērtēšana. Tas ir viens. Un otrs, tā ir tā lieta, kur es esmu nu, kritizēju Ukrainas pusi, ir pārāk daudz, kā to pareizāk no teatrālisma, jo pārāk daudz tādu paziņojumu, ka nu, Bahmutē ir neieņemamas cietoksnes, nav neieņemamo cietokšņu. Bet ir jāsaprot, ka jūs pasakat, ka mēs noturēsim šo pozīciju un jūs nākošā dienā zaudējat pozīciju. Tas iesit pat karavīru morāli, tas iesit pa sabiedrības morāli, un tas nu, neveicina to vispārējo atbalstu operācijām. Tāpēc karš ir ļoti ārkārtīgi nežēlīga lieta, bet kara laikā ir jābūt maksimāli atklātam un maksimāli godīgam pret to, kas reāli notiek situācijā. Un tad ticiet, man cilvēki sapratīs. Un cilvēki atbalstīs jūsu viedokli. Ja mēs vēl pirms brīža ar citu minējām ziņās arī, ka bijušais ASV spēku Eiropā komandieris ģenerālleitnants Bens Hoč saka, ka Krievijas armija ir spējīga mācīties no iepriekš paļautām kļūdām. Jūsprāt, kas ir tas, no kā Krievija no iepriekš paļautām kļūdām ir mācījusies vai ir mācījusies un vai Krievija šobrīd mainīs prioritātes frontē? Diemžēl jā, atbilde uz pēdējo jautājumu ir jā, un tas ir arī saistīts tagad ir Krievijas armija, un tas nekur netika skaļi paziņots un vispār netiek, netiek nekur īpaši afišēts, bet viņi ir mainījuši atbildības sadalījumu starp armiju grupējumiem frontes līnijā, kas automātiski nozīmē, ka viņi tūlīt veiks kaut kādu lielāku operāciju vai viņi veiks kaut kādu uzbrukumu kaut kādā vienā no virzieniem. Un pagaidām grūti pateikt, nu, tā būtu spekulācija tagad teikt, kas, kur, ko un kā, bet ir skaidrs, ka viņi kaut kam lielākam gatavojas. Un tās kaujas, ko mēs redzam tagad, tā ir tāda nu, lēni tekošais novaināšanas karš, kad abas divas puses mēģina iznīcināt pēc iespējas vairāk pretinieka karavīrus un pretinieka tehniku, tā lieta var mainīties. Viena lieta, kura mani uztrauc un kura es ceru, ļoti ceru, ka Krievijas armija nav iemācījusies, tas ir viens no iemesliem, kāpēc Avdijivka krita, ir tas, ka tā bija praktiski pirmā reize šajā karā, kad Krievija efektīvi izmantoja savus gaisa spēkus atbalstot sauszemes spēku operācijas. Jo tāds daudzums planējošo bumbu, kuras tika nomestas uz Avdijivkas aizstāvju, galvām nekad nebija piedzīvots, un tādā daudzumā aviācija nedarbojās. Un te jāsaka tā, tas ir, nu, tas ir par slikti to teikt runāt par Krievijas armiju, bet konceptuāli tas ir pareizais veids, kā izmantot gaisa spēkus, atbalstot savu sauszemes spēku operācijas. Tāpēc es ļoti ceru, ka viņi, tas ir epizodiska darbība, nevis tas, ko viņi ir iemācījušies. Un es ļoti ceru, ka Ukraiņi tagad saprotot šīs lietas, pastiprinās pretgaisa aizsardzību ne tik daudz visiem tiem reģioniem, kas mums ir Kijevai, protams, vajadzīga aizsardzība. Bet pārbīdīs pretgaisa aizsardzības līdzekļus arī ciešāk frontei, jo, kad aviācija darbojas tik spēcīgi pret jums, jums ir vajadzīga aizsardzība. Un šobrīd gaisa spēku Ukrainai, nu būsim godīgi, praktiski nav, vai nav tādu, kas varētu kaut kādā veidā izaicināt Krievijas gaisa spēkus, tāpēc pretgaisa aizsardzības sistēmas ir vienīgais, kas var mainīt situāciju. Ik pa laikam mēs, protams, arī tomēr ziņās dzirdam, ka tiek notriektas Krievijas kara lidmašīnas, tāpat tiek uzdoti jautājumi par to, kādas ir iespējas nogremdēt Krievu kuģus Melnajā jūrā. Kas ir tie kaut kādi panākumi, ko mēs varētu sagaidīt no Ukrainas? Jā, nu, šī ir tieši tā lieta, par ko es arī runāju, jo intensīvāk aviācija tiek izmantota, jo tuvāk viņa ir frontes līnijai, jo vieglāk viņu ir notriekt.
jo vairāk lidmašīnas gaisā, nu, tad jums ir laiku pa laikam paveiksies. Kas arī parāda iespējams, ka Ukraiņi arī ir mācījušies no šīs darbības, un tomēr tie pretgaisa aizsardzības līdzekļi ir pavirzīti tuvāk frontes līnijai, un viņi ir spējīgi piesekt vienības. Ar Melnās jūras floti un ar droniem, nu, to es jau laikam pusgadu atpakaļ teicu, bet principā ar Melno jūras floti bija Krievijas. Melno jūras floti bija viss beidzies tanī brīdī, kad noslīcināja kreiseri Maskvā, jo tas bija vienīgais kuģis šajā jūrā, kas bija spējīgs dot pretgaisa aizsardzības kupolu pārējiem kuģiem. Viss Melnās jūras floti kā flote vairāk nedarbojas jau sen. Visu, ko viņi ir spējīgi izdarīt, viņi ir spējīgi iziet ārā no tagad jau Novorosijskas bāzes, palaist savus 8 kalibrus un atgriezties atpakaļ bāzē. Neko vairāk par šādām darbībām no Krievijas flotes mēs neredzēsim. Krievijas okupētās Krimas faktors, arī šis nelegāli uzbūvētais tilts pār Kerčas šaurumu, zinām, vismaz 2 reizes ir no Ukrainas puses cietis. Kā tas kopējā kontekstā vēl kaut ko maina? Jā, maina, jo tas ir, nu tā vēl joprojām ir ārkārtīgi svarīga apgādes artērija Krievijas armijai, bet nu, ir saprotams, ka arī Krievijas armija to saprot, un tāpēc viņi dara visu maksimālu iespējamo, lai aizsargātu šo tiltu. Un nu, es šī gadījumā vairāk paļautos uz speciālo spēku operāciju nekā uz dronu vai raķešu uzbrukumu. Jo tam izskatās tā, ka Krievijas armija tomēr ir gatava. Speciālās operācijas tomēr ir nu, tāds veids, tu nekad nezini, kur tad un kādā veidā tev var iesist. Tāpēc tāds variants vēl joprojām pastāv. Bet arī, kas notiek arī, kāpēc tieši Novomihailovka un pārējie šitie reģioni tiek tur notiek kaujas, kāpēc tas Krievijai ir ļoti vajadzīgs, tāpēc, ka tas ir otrais apgādes ceļš. Jo, ja mēs paskatāmies auto tīklus, tad jā, auto ceļš, Ir tas ceļš, sauzemes ceļš uz Krimu un uz Hersonas apgabalu. Dzelzceļa nav, jo dzelzceļš iet ir izveidots tādā veidā, ka viņš iet uz augšu pie Daņeckas un tad iet lejā uz Melitopoli un tālāk. Un tieši pie Novomihailovkas tajā rajonā tas dzelzceļš ir ļoti, ļoti tuvu frontes līnijai. Un Krievijas armija to dzelzceļu izmantot nevar. Tāpēc viņiem ir ārkārtīgi svarīgi atgrūst Ukrainas spēkus tālāk, lai viņi varētu izmantot dzelzceļu, jo, kā mēs zinām, dzelzceļš Krievijas armijai ir vitāli svarīgs, un tas ir galvenais apgādes izmantošanas veids. Skatoties uz rītdienas datumu, vai mēs varam gaidīt kaut kādus pēkšņus pavērsienus, nezinu, vai nu pašā frontē, vai varbūt kādus skaļus paziņojumus par palīdzības piegādēm, ko, protams, Ukraiņi ļoti gaida. Jā, nu pie skaļiem paziņojumiem tas drīzāk pie Medvedjeva kunga, viņam patīk Twitterī izteikties. Vai mēs dzirdēsim kaut kādus paziņojumus no rietumiem, nezinu, grūti teikt, jo ļoti gribētos, bet, diemžēl, pēdējā laikā to, ko mēs redzam, ir nu, pagaidām nav apmierinoši, jo vienīgās divas valstis, kuras turpina militāru atbalstu Ukrainai, ir Vācija un Zviedrija, cik tas nebūtu paradoksāli. Jā, bet, kad mēs skatāmies uz tām militārām piegādēm, kas nāk no šīm valstīm, nu, protams, ka tas nav tas, kas ir nepieciešams. Tas ir tas, kas vajadzīgs Ukrainas armijai, bet tas nav tādā apjomā, kas ir nepieciešams Ukrainas armijai, lai viņi varētu turpināt kā līdzvērtīgi cīnīties ar Krievijas armiju. Tāpēc, nu, gribētos, diemžēl Bundestags, jā, noraidīja Toras raķešu nodošanu. Nu, cerēsim, ka kāda cita valsts piekritīs līdzīga tipa raķetes nodot Ukrainai. Jā, sekosim, vai tā tiešām arī notiks. Paldies par plašāku analīzi kara kontekstā. Paldies par sarunu.